Agnes, zei het? Agnes, zei het? Agnes, zei er gats. Un kā palika viens gads, Agnes sāka staigāt, ja? Teica, dodiet man rokas, es staigāšu. Nu jau tu staigā cik dienas jau mums? Jā. Ko, nepilnu nedēļu, ja? Vēl vajag, ja? Vēl tētis domāja atpūtīsies. Nekā nebija. Tēti, ej uz priekšu. Šito filmiņu būs jāliek. Jāliek. YouTube'ā, lai bampiņa arī redz. Jā, savādāk neredz tevi kādu laiku. Visādi brīnumi notiek, Agnes. Agnes, tu staigā? Agnes, staigā? O, tu straucēji tev, ja? Piedod. Tā, kamēr tētis nogurs, ja?